Sirsnīgi sveicināti, mīļie draugi! Šīs svētdienas dievkalpojumā mēs iesāksim Tēva, Dēla un Svētā Gara vārdā. Āmen! Ieklausīsimies psalma vārdos. Dāvida augšupceļa dziesma. Nopriecājos, kad tie man teica, iesim uz kunga namu. Nu mūsu kājas stāv tavos vārtos, Jeruzāleme. Jeruzāleme, pilsēta, kā tu uzcelta, itin kā sasieta visi kopā. Ciltis tur augšā kāpj, kunga ciltis, lai kā pavēlēts Izrēlam slavēt kunga vārdu. Tur arī dzen nolikti tiesas sēdekļi, Dāvida nama sēdekļi, lūdziet Jeruzālēmei mieru, lai tie ir rimti, kas mīt tevī. Lai valda miers tavos vaļņos, rimums tavās pilsētās. Manu brāļu un draugu dēļ sacīšu miers tev. Gods lai ir Tēvam, Dēlam un Svētajam Garam. Kā iesākumā bija, tā tagad ir un būs no mūžības uz mūžību. Āmen.
Šajā brīdī nāksim Dievu priekšā grēksūdzes lūkšanā. Liksim viņa rokās tos brīžus mūsu dzīvē, kad neesam varējuši vai gribējuši mīlēt viņu un mīlēt tos cilvēkus, ko viņš mums devis. Lūksim Dievu. Visspēcīgais Dievs, žēlīgais Tēvs, es nabaga grēcinieks Tev sūdzu savus grēkus, ar ko esmu apgrēkojies domās, vārdos un darbos. Es tos no sirds nožēloju un tie man gauž sāp. Tavas lielās apžēlošanās un Tava mīļā dēla, Jēzus Kristus, mana pestītāja, rūkto ciešanu un miršanas dēļ es Tevi lūdzu. Apžēlo mani, piedod man visus manus grēkus un dod man savu svētā gara palīgu, ka varu atgriezties. Kungs, apžēlojies, Kristu, apžēlojies, Kungs, apžēlojies. Arī mēs visi šajā brīdī varam pie sevis atbildēt, vai tā ir arī mana patiesa grēksūdze un lūkšana, tad sacīsim jā. Tas kungs to ir dzirdējis, kad nu jūs savus grēkus nožēlodami ticībā iepriecinaties ar mūsu kungu, tad uz tādu jūs grēku sūdzēšanu un lūkšanu sekojot Kristus pavēlēji, es kā aicināts un iecelts Dieva vārda kalps, pasludin jums Dieva žēlistību un apliecina, ka visi jūsu grēki ir piedoti. Tēva, dēla un svētā gara vārdā. Āmen. Lūksim. Dievs kungs debes tēvs, mēs Tevi lūdzam. Valdi mūs ar savu svēto garu, ka Tavus vārdus no visas sirds klausāmies un uzņemam, un tā svēti topam. Uz Jēzu Kristu Tavu dēlu vienīgi paļaujamies un savu cerību uz viņu liekam. Pēc Taviem vārdiem dzīvojam, sargāmies no visas apgrēcības, kamēr mūžīgi svēti būsim. Caur Tavu mīļo dēlu, Jēzu Kristu, mūsu kungu. Āmen. Ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, divos lasījumos, viens no otrās Mūzes grāmatas 19. Nodaļas. Trešā mēneša pirmajā dienā pēc Izraēla dēlu iziešanas no Ēģiptes viņi nonāca Sīnaja tuksnesī. Viņi devās ceļā no Refidīmas un nonāca Sīnaja tuksnesī, apmetās tuksnesī un tur Izraels uzcēla nometni kalnu pakājē. Tad Mūzes kāpa pie Dieva un kungs sauca uz viņu no kalna. Tā, saka Jēkaba namam, stāsti Izraela dēliem, jūs redzējāt, ko es darīju ēģiptiešiem, kā es jūs nesu uz ērgļa spārniem un atvedu pie sevis. Un tagad, ja jūs man klausīsiet un turēsiet manu derību, tad no visām tautām jūs būsiet mans īpašums, jo mana ir visa zeme. Jūs man būsiet priesteru valsts un svēta tauta. Saki šos vārdus Izraela dēliem. Āmen. Un otrs lasījums no apustuļa Pāvila vēstules romiešiem 12. Nodaļas. Es jūs aicinu, brāļi, Dieva apžēlošanās dēļ, nododiet sevi pašus, tā lai ir jūsu apzinīgā dievkalpošana, kā svētu, dzīvu
un Dievam tīkam upuri. Netopiet šim laikam līdzīgi, bet pārvērtieties, atjaunodamies savā prātā, lai jūs varētu izprast, kas ir Dieva griba. To, kas ir labs, tīkams un pilnīgs. Jo žēlstībā, kas man dota, es ikvienam jums saku, neuzskatiet sevi pārāku par citiem. Esiet saprātīgi, ik viens pēc tāda ticības mēra, kādu Dievs tam ir piešķīris. Mums pēc mums dotās žēlstības ir dažādas dāvanas. Ja kādam dota pravietošanas dāvana, lai tā izpaužas saskaņā ar ticību, ja kādam ir kalpošanas dāvana, lai tā izpaužas kalpošanā, ja mācīšanas dāvana mācīšanā, ja kāds ir pamudinātājs, lai pamudina, kas dalās ar citiem, lai dar to dāsni, kas vada citus, lai dar to atbildīgi, kas dar žēlsirdības darbu, lai dara to ar prieku. Tā Kunga vārds. Apliecināsim savu uzticēšanos Dievam. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesu un zemes radītāju. Un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēlu, mūsu Kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cietis zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis mirušo valstībām, trešajā dienā augšām cēlies no mirušajiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva, visu valdītāju Tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu, kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvību. Āmen. Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva, mūsu Tēva, un no mūsu Kunga un Pestītāja, Jēzus Kristus. Āmen. Šīs dienas pārdomām ieklausīsimies vārdos no Marka evaņģēlija 12. Nodaļas, kur no 28. Panta mēs tā lasām. Kāds rakstu mācītājs pienācis, klausījās viņus diskutējam, dzirdēdams, cik viņš tiem labi atbild, tas jautāja viņam, kurš bauslis ir augstākais. Jēzus atbildēja, augstākais ir, klausies, Izraēle, Kungs, mūsu Dievs, ir vienīgais Kungs. Mīli Kungu, savu Dievu, no visas sirds un no visas dvēseles un ar visu prātu un ar visu spēku. Otrs ir šis, mīli savu tuvāko, kā sevi pašu. Par šiem augstāka baušļa nav. Rakstu mācītājs viņam sacīja, pareizi skolotāji, tas ir tiesa, ko tu teici. Viņš ir vienīgais un cita nav, kā vien viņš, un to mīlēt no visas sirds, un ar visu prātu, un ar visu spēku, un savu tuvāko mīlēt kā sevi pašu. Tas ir vairāk nekā visi sadedzināmie un citi upuri. Jēzus, redzēdams, ka tas gudri bija atbildējis, viņam sacīja, tu neesi tālu no Dieva valstības. Āmen.
Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka mēs savā ikdienā drīkstam dzirdēt Tavu vārdu. Tavs vārds, lai ienāk mūsu sirdī, mūsu prātā, mūsu uzrunā un vada. Jo Tavs vārds ir mūsu patiesība un dzīvība. Āmen. Skaista, piepildīta dzīve. Bagāta dzīve šī vārda visplašākajā nozīmē. Vai mēs zinām tās noslēpumu? Vai mēs tādu dzīvojam? Tādu, par kur ir prieks mums pašiem, mūsu līdz cilvēkiem, Dievam. Kur vien kāds pasaulē apgalvo, ka tam ir zināms veiksmīgas dzīves noslēpums, tur parasti cilvēka mazliet apstājas paklausīties, vai te nevar iemācīties kaut ko svarīgu arī priekš sevis. Jo tiešām dzīvē ir tik daudz iespēju, potenciālu ceļa virzienu, aicinājumu. Kā neapjukt? Kā atrast īsto, pareizo? Kā labi izvēlēties? Kā nekļūdīties? Un ko darīt, ja liekas, ja jau esi aizšāvis garām? Rakstu mācītājs jautā Jēzum, kā tu, Jēzu, par šo domā? Kā lai visu daudzo ikdienas likumu, dzīves noteikumu, bauslības priekšrakstu simtos atrod svētīga ceļa norādi? Vai ir kāda bākuguns, kas skaidri rāda virzienu? Vai tev, Jēzu, ir zināmas bagātas dzīves noslēpums? Kas tādā ir vissvarīgākais? Vai uz to ir iespējama viena atbilde? Jēzus padomā un saka, man tev raksta mācītāji ir divas. Divas atbildes, kas tomēr savijušās kopā vienā lielā atbildē, kas ir pamats visiem noteikumiem, visām dzīves iespējām un aicinājumiem. Dievs ir viens. Mīli Dievu un mīli cilvēkus tāpat kā sevi. Mīli Dievu un mīli cilvēkus tāpat kā sevi. Varbūt dažreiz dzīves lielie jautājumi nav tik sarežģīti. Šeit ir viena mērauklā, ar ko sev vienmēr pajautāt. Vai tas, ko es daru šobrīd, vai tas, ko es esmu plānojis darīt, saskan ar mīlēt Dievu un mīlēt cilvēkus? Vai tas mani ved tuvāk šim mērķim? Jo par šiem augstāka baušļa nav. Šai lielajā atbildē ir dziļa iekšējā loģika. Viss ir sausts kopā vienā musturā. Nevar īsti mīlēt Dievu, augt garīgumā, aizmirstot un neievērojot līdz cilvēkus. Šādai mīlestībai nav praktiskas izpausmes. Un nevar īsti mīlēt cilvēkus, ja tu neesi ieraudzījis sajūtis to lielo pamatu, kas mūs tur kopā. Vai arī, ja neesi atrisinājis lielākos iekšējos konfliktus un vēl līdz galam neizproti un neproti
mīlēt sevi. Viss ir saistīts kopā. Mīlestībā, spēkā, kas, kā mistiķi atgādina, ir pamats visam, kas ir. Dzīve, kas mācās mīlēt, ir piepildīta un bagāta. Ārējie apstākļi var būt ļoti dažādi. Dzīves šī brīža sajūta var būt lieliska vai tieši pretēji ļoti sarežģīta. Taču, ja tava dzīve mācās mīlēt, tad tā ir bagāta un piepildīta. Tāda, kādai tai ir jābūt. Tad tu esi atrisinājis tās skaistuma un veiksmes noslēpumu. Īsta mīlestība nekad nav teorētiska. Tā ir dziļi praktiska, iemiesota, redzama. Nevis emocijas, bet rīcība, nevis galva, bet rokas un kājas. Tāpēc varbūt mums vienmēr vajadzīgs atkal un atkal kāds tēls, kas palīdz mīlestību ieraudzīt. Ko šodien varētu nozīmēt mīlēt Dievu? Un ko šodien varētu nozīmēt mīlēt cilvēkus? Nepretendējot uz pareizām atbildēm, es šodien gribu piedāvāt vienu vārdu. Vienu vārdu, kā vēl mēs varētu ieraudzīt mīlestību. Un šis vārds ir atvērtība. Mīlēt nozīmē būt atvērtam Dievam un cilvēkiem. Ko es ar to domāju? Vispirms lielākā no divām atvērtība Dievam. Atvērtība tam avotam, kas mani šeit ir ieaicinājis, kas man ir devis visas manas iespējas, visas, kas ir radījis šo pasauli, veidojis visu realitāti ap mani. Un tad ieaicinājis mani tajā būt un darboties. Un tāpēc atvērtība Dievam nenozīmē atcerēties par viņu tikai noteiktā nedēļas dienā, bet daudz plašāk. Atvērties tai realitātei, tai īstenībai, kuru viņš man ir devis, kurā es nāku no viņa un kurā es esmu nesaraujami saistīts ar viņu. Atvērtība realitātei būt pievērstam tam, kas ir. Apzināti būt savas dzīves un šīs pasaules plūdumā, cik vien apzināti es to šobrīd varu. Mācīties nedzīvot iedomās, tik daudz atmiņās par pagājušo, raizēs par nākošo, sociālo tīklu pasakās dažādos baiļu scenārijos, bet šajā brīdī piedzīvot to, kas ir. Un tā ir varbūt tāda neparasta doma. Mīlestību uz Dievu kā realitātes. Visa notiekošā viņa dotās pasaules pieņemšana, piedzīvošana, šeit un tagad būšana. Būt klātesošam, kā bija rakstīts, no visas sirds un no visas dvēseles un ar visu prātu un ar visu savu spēku.
piedzīvot to realitāti, ko Dievs man sniedz. Un šajā īstenībā arī satikt viņu. Jo kur citur es varu viņu sastapt, ja ne šeit un šobrīd? Viņš man šo pasauli ir dāvājis, es tajā gribu dzīvot, gan labās, gan grūtās dienās. Ja mēs Latvijā un visā pasaulē ejam cauri grūtām brīdim, tad mēs ejam tam cauri. Ja mums ir šī brīža sarežģītie jautājumi, tad mēs tos risinām. Ja mums ir uz brīdi jauni ierobežojumi, tad mēs tos ievērojam. Ja ir jauni sasniegumi, tad mēs tos pamanām un par tiem priecājamies. Ja mēs kādā brīdī jūtamies apjukuši un nedroši un raizīgi, tad mēs tā jūtamies. Tāpat laikā mums nevajag pārāk baiļoties un raizēties, jo mums jāatceras, mēs šeit esam nesaraujami saistīti ar savas esamības avotu, un viņa gars mūs vada. Šī nesaraujamā saikne ar viņu ir arī mūsu dzīves prieka avots. Un tāpēc daļa no pasaules pieņemšanas un piedzīvošanas būtiska daļa ir arī prieks. Prieks par visu, kas ir, par visu, kas šeit top, par visu, kas tuvojas Dieva valstības briedumam. Būt kristietim nozīmē jāiet cauri grūtībām, tāpat kā visi cilvēki, taču arī visi caur tām piedzīvot prieku par šo pasauli, par cilvēkiem, man blakus, un to, kurš mūs šeit ir ieaicinājis. Savukārt atvērtība cilvēkiem mums it kā ir saprotama, tāpēc, manuprāt, svarīgi minēt tikai vienu niansi. Atvērtību ne tikai savējiem, ne tikai tiem, ar kuriem domājam līdzīgi, bet jo īpaši tiem, kas ir atšķirīgi no mums. Tā ir kristīgas mīlestības pazīme. Kā citā reizē Jēzus saka, ja jūs mīlat tos, kas jūs mīl, kāda alga jums nākas? Tāpēc mums jau īpaši jādomā, lai attiecībās ar citiem mēs izietu ārpus savu klanu un cilšu robežām, ārpus savu draugu burbuļu, kur visi domā vienādi robežām, un būt atvērti, pretīm nākoši, gatavi sarunai ar ikvienu. Atvērties lielākai kopībai mūsu kristīgais uzdevums un arī iespēja svētīgai, bagātai dzīvei. Jā. Tu savā dzīvē esi brīvs iet visdažādākos ceļus, īstenot daudzas svētīgus aicinājumus. Neviens nevar pateikt, kas tieši tev šobrīd jādara, taču, lai kur tu būtu, lai ko tu darītu, ja tu vēlies skaistu un piepildītu dzīvi, Kristus saka šeit. Ir divi uzdevumi. Rakstu mācītājs pārdomā Kristus teikto divi uzdevumi, kas savijušies vienā. Mīlēt Dievu un mīlēt cilvēkus,
Būt atvērtam Dieva dotajai pasaulē un plašākai cilvēku kopībai. Jā, tas šķiet patiešām ir piepildīts dzīves ceļš. Viņš saka, jā, tas ir vairāk nekā visi sadedzināmie un citi upuri. Tas ir vairāk nekā visaugstākie tempļa rituāli, vislielākie plāni, visdziļākās idejas. Rakstu mācītājs šos Kristus vārdus ir tā sapratis un piedzīvojis. Vai tos esam sapratuši un piedzīvojuši arī mēs? To rāda katra diena. Āmen. Jā, tas ir tas, kam esam aicināti atvērties šai pasaulē, Dieva klātbūtnei tajā, atvērties tiem cilvēkiem, kas ir mums blakus. Mēs esam aicināti savam tuvākajam palīdzēt, teikt labus vārdus, darīt labus darbus. Domāt labas domas un arī vienam par otru aizlūgt. Ieaicināt Dieva klātbūtni vienam otra dzīvē. Mēs šajā brīdī gribam likt Dieva rokās tos cilvēkus, kuru vārdi mums katram ir šobrīd sirdī cilvēki, par kuriem mēs raizējamies, kuriem mēs vēlam labu.
Cilvēki, kas ir grūtībās un kas šobrīd iet cauri smagiem dzīves brīžiem, kas cieš, liksim viņus Dieva rokās, lai mūsu dzīves, mūsu pasaules radītājs un autors ar savu klātbūtni, ar savu dziedināšanu ir klātesošs pie mums visiem. Lūksim Dievu. Dievs, Tu, kas gribi mums dot bagāt un piepildīt dzīvi. Tu, kas dāvini mums visas mūsu iespējas un paver visas mūsu ceļus. Dod, lai mēs visi savā ikdienā mācāmies Tev un Tevis dotajai pasaulē atvērties. Lai starp steigas brīžiem varam apstāties un būt Tevis dotajā realitātē šeit un tagad. Dod, lai varam šo pasauli novērtēt, tās skaistumu ieraudzīt un par to priecāties un Tev pateikties. Vad mūsu ikdienas lēmumus un plānus, lai tieši tur, kur šobrīd esam, varam īstenot Tevis doto lielo aicinājumu. Mīlēt Tevi un savu tuvāko kā sevi pašu. Ļauj mums ieraudzīt visus cilvēkus kā savus tuvākos. Piepildi mūsu ikdienu ar savu mieru, dod mums savu spēku. Māc mums pacietību, un pāri visam paļāvību, ka nekas mūs joprojām nespēj šķirt no Tavas mīlestības, no Tava labā prāta pie mums. Palīdzi visiem, kas Tevi šobrīd jo īpaši meklē, Tu, mūsu dzīvības un prieka avots, mēs lūdzam Tevi. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi. Āmen. Tas Kungs, lai Tevi svētī un Tevi pasargā. Tas Kungs labgaismo savu vaigu pār Tevi, un ir Tev žēlīgs. Tas Kungs, lai paceļ savu vaigu uz Tevi un dod Tev mieru. Āmen. Ejiet ar mieru un kalpojiet tam Kungam ar prieku.